19. Gadsimtā būvētās Lielautas pils pēdējais muškungs bija grāfs Pālēns, kuram šeit bija vasaras rezidents. Arī pils jaunā īpašniece, kur laika zobu krietni papostīto ēku iegādājusies pirms pusotra gada, RTV stāsta, ka šeit būšot vasaras rezidents kultūrai, korporatīviem pasākumiem un privātām svinībām. Manuprāt, ļoti labs price performance, tāpēc es arī nolēmu iegādāties, kā tālāk tādu ilgtermiņu investīciju, jo, protams, platība ir ļoti liela. Esam dažādas, teiksim, projekts jau izstrādājuši, bet, nu, protams, lai šai ēkai, teiksim, pievilku to apkuri kaut vai karsto ūdeni, tas izmaksā ļoti, ļoti daudz, tāpēc šobrīd ir absolūti minimālā programma izmazgāta, savākta, piedāvāsim tagad vienkārši pasākumiem, kuram dar, teiksim, tīri banketa zāles, ja. 12 gadus ēka stāvējusi tukša, pusotra gada laikā sakārtots jumts un skursteņi, un šajā nedēļas nogalētā pirmoreiz atkal ir pilna ar cilvēkiem. Ilgus gadus vienā ēkas spārnā bijusi skola, un pēc ilgās cietstāvis pavisam nejauši veidojas kādreizējo skolotāju un absolventu salidojums. Dzīve, protams, ir jāpiem tāda, kāda viņa ir, bet savas atmiņas un patīkamas atmiņas nenoliedzam šeit ir izstaigājot klases un atceroties notikumus ar kolēģiem šeit un domu biedriem. Ir patīkami būt. Labāk saglabājusies nekā šķita, vismaz šī te akadēmijas daļā, ko mēs saucam, mūsu skolnieks jau nelaida te akadēmijas daļā iekšā. Mums bija otrais stāvs, trešais stāvs, un tas korpus bija skolas daļa. Nu, klases augšā, nu, bēdīgas, protams, ka bēdīgas. Visi nolups, aplups, var redzēt, cik kārtas ir krāsotas ar brūno emaliēto krāsu, grīdas, viss ir uzlups, bet, nu, tā. Maz nostaļģija tāda ir, jā. Visvairāk par pils atvēršanos priecājas biedrība Lielautas attīstībai, kura sākotnēji bažījās, vai nonākot privātās rokās pils iedzīvotājiem maz būs pieejama. Tomēr par laimi tā nēsot. Mēs cenšamies parādīt to pils kultūru vēsturisko mantojumu, parādīt, dot cilvēkiem ekskursantiem iespēju pastāstīt par pili. Tas ir mūsu biedrības mērķis. Lielautas mūža sabūve, pils un parks ir valsts nozīmes aizsargājumā teritorija. Trīs krāsnes, divi kamīni un interjera dekoratīva apdara četrās pils telpās ir aizsargājumiem mākslas pieminekļi. Pēc biedrības iniciatīvas pirmie tikšanās reizē noorganizēts kameru mūzikas ansambļu koncerts. Mēs zinājām, ka mēs noteikti gribam koncertēt šeit jau pirms vēl bija piedāvāta šī koncertprogramma, jo par pili jau ir dzirdēts, ka tā atzimst. Un vieta mūs vienkārši pārsteidz, cik šeit ir skaisti. Un es domāju, ka mūsu programma ļoti, ļoti iederās šai vietai. Un cerams, ka tā nebūs vienīgā reize, kad mēs te esam. Šoreiz Lielautas pilī skanēja klasiskās vērtības no baroka, klasicisma un romantisma laikmeta, bet pils saimniece esot atvērta ikvienam interesantam piedāvājumam, lai pilī atkal valdītu dzīvība. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV.